Re, viss ēters ir te! Aizsardzības ministrija šo gadu ir nominējusi kā varoņu gadu, kura laikā tostarp tiek atzīmēta Zemesardzes 30. Gada diena. Un šobrīd iedzīvotājs aicina piedalīties Zemesardzes 30. Gada dienai veltīto konkursā Mans sveiciens Zemesardzē. Tas arī būs viens no tematiem, ko šorīt mēs plašāk pārnāsim ar aizsardzības ministru Arti Pabriku. Labrīt! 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 Jā, par konkursu mēs plašāk runāsim pēc brīža. Sāksim ar citu aktualitāti. Pirms divām nedēļām Zemesargi sāka patrulēt uz valsts austrumu robežas nelegālās imigrācijas atturēšanas pasākumu pastiprināšanai. Kāda šobrīd ir aktuālā situācija uz austrumu robežas? Cik daudz Zemesargu tur tika nosūtīts un arī cik daudz nelegālo imigrantu varbūt šo pēdējo divu nedēļu laikā ir šķērsojuši, mēģinājuši šķērsot mūsu valsts robežu? Zemesargi pašlaik nav aizturējuši nevienu nelegālo imigrantu, bet tur atrodas aptuveni 50 zemesargi, arī mūsu automašīnas un mobilās vienības. Un šeit es gribētu arī klausītājiem atgādināt, ka šis varbūt tās migrācijas iespējamā viļņa pieaugums Latvijas pierobežā, tas, ko mēs redzam Lietuvā, viņš paralēli notiek arī ar plānotajām Krievijas militārajām mācībām, lielām militārām mācībām pie Eiropas robežām. Līdz ar to mēs pievērsīsim un mēs pievēršam ļoti nopietnu uzmanību mūsu austrumu robežai gan ar Baltkrieviju, gan ar Krieviju. Un mēs būsim visnotaļ gatavi palīdzēt arī iekšlietu ministrijai un robežu sardzēji, ne tikai sargāt robežu, bet novērot jebkuras dažāda veida kustības šeit mūsu pierobežā un arī tālāk jau mūsu kaimiņu valstu teritorijās arī. Jā, no Lietuvā intensīvs, salīdzinoši intensīvs tiešām nelegālo bēgļu pieplūdums ir vērojams. Eiropas politiķi ir pauduši, ka migrantu plūsma no Baltkrievijas varētu notikt ar šīs valsts valdības atbalstu. Jūs komentārs par to? Ja jūs uzskatiet mani par Eiropas politiķi, to jau es esmu teicis pirms pāris nedēļām. Jā, ir ļoti grūti iedomāties, ka šāda migrācijas plūsma notiktu bez zaļās gaismas, kas ir dota no Lukašenko valdības un bez viņu tieši atbalsta. Protams, ka pētniecība un analīze var notikt vēlāk un citā veidā, bet bez šāda atbalsta šāda migrācija nevar notikt, jo iedomājieties, no ja Baltkrievijas pilsoņi nevar paši no savas valsts citbraukt, bet teiksim tā, diezgan lielas masas ar migrantiem spēja pārvietoties pa valsti, neierobežot un vēl pāriet pār robežai. Nu, tad tas ir nopietns jautājums par Baltkrievijas drošības institūcijām un viņu robežu sargiem. Aviorejs Minsk-Bagdāda pēdējā laikā daudz uzmanību ir piesaistījis. Izrādās, laikam, tāds populārs liela lidmašīna tur kursē. Nu jā, nu, un acīm redzot arī šis turisma maršruts pēkšņi irākiešiem ir palicis ļoti interesants. Tā kā, nu, pilnīgi skaidrs, ka tas tiek izmantots. Manā izpratnē, jā. Ja mēs runājam par mūsu zemesargu piedalīšanos patrulēšanā uz austrumu robežas, līdz kuram laikam šobrīd tā ir noteikta? Nu, mums ir bijusi prasība no robežas sardzes, ja nebaldos uz mēnesi, bet, protams, ka mēs to turpināsim tāpatās, kā tas bija arī Covid krīzes laikā pagājušajā gadā. Tā kā, protams, ka mēs sniegsim savu atbalstu, bet šeit ir jāsaprot, ka robežas sardzē arī un iekšlietu ministrijai ir jāizmanto arī visas citas iespējas, viņi to dara. Un šeit viena no labām iespējām, manuprāt, ir tieši Frontex. Es zinu, ka Latvijā arī Frontex cilvēki atrodas, bet tieši šādām krīzēm ir domāta šī kopīgā Eiropas Savienības zemesardze. Un paralēli tam mums, protams, ir valdībā jāiet pātrinātos tempos uz priekšu ar robežu labiekārtošanu un moderno tehnoloģiju ieviešanu. Tas ir ilgs laika process, bet es domāju, ka šāda migrācijas krīze to ir aktualizējusi un tie, kas agrāk varbūt bija skeptiski vai nepievērstam uzmanību, saprot, ka tas ir tas pareizais ceļš, kas ir jāiet. Ļoti aktuāls jautājums joprojām, protams, ir vakcinācija pret COVID-19. Bruņoto spēku komandieris Leonīds Kalniņš iepriekš intervijā mūsu raidījumam teica, ka tiem karavīriem, profesionālā dienesta karavīriem, kuri vēl nav vakcinējušies, ir laiks līdz 1. augustam izlemt, potēsies vai nepotēsies pret COVID-19. Nu, un ja principiāli atsakās potēties, tad būs jāpamet dienests. 1. augusts jau pēc burtiski dažām dienām. Kāda ir situācija? Es gribētu teikt, ka šis jautājums praktiski mums vairs nav aktuāls bruņoties spēkos, jo vairāk kā 95% profesionālā dienesta karavīri ir potējušies, un tas ir saprātīgs solis, jo bruņoties spēki ir paaugstināta riska
teiksim tā, nu, sabiedrība, un mēs zinām, ka visi mūsu sabiedroto spēku karavīri, kas ir ieradušies Latvijā, ir 100% arī vakcinēti. Līdz ar to es nevaru iedomāties, kā karavīrs varētu pildīt savus pienākumus ilglaicīgi nevakcinējoties. Protams, ka vienmēr varbūt kāds izteikts izņēmums kādam konkrētam cilvēkam, tā kā es gribētu arī aicināt vēl tos pāris atlikušos karavīrus, protams, noteikti novakcinēties, ja viņi pašlaik nav atvaļinājumā vai kaut kur citur, jo līdzīgi kā sabiedroto vienībās Latvijā vai arī tiem, kas no Latvijas vēlas doties misijās vai vienkārši pildīt savus pienākumus, nu bez vakcīnas ir ļoti grūti, jo vienkārši ir grūti pildīt savus pienākumus un tas apdraud pārējos karavīrus. Bet es domāju, ka tas vairs praktiski nav aktuāli, jo 95%, tātad 100% ir vakcinēti un tas arī nozīmē to, ka bruņoties spēkos patiesībā šī infekcija vairs nevar izplatīties. Es varu arī ziņot to, ka mums ir pašlaik uz šodienu, ja es nemaldos, tikai viens vai divi sasirgušie karavīri pa visu valsti. Lai ātri veseļojas. Jā, nu, bruņoties spēku rāda ļoti labu piemēru, kā panākt vakcinācijas aptveri savā dienestā. Un cerams, noslēgumā mēs runāsim par jau minēto konkursu, kas velstīts Zemesardzes 30. gadadienai. Kāda tad īsti ir plānota tā norise un kas ir aicināti piedalīsies un cik tad ilgs laiks, lai piedalītos šajā konkursā? Un kas balvā? Nu. Nu, jūs esat aicināti piedalīties, protams, arī, jo laiks skrien un mūsu Latvijas zemesardzē jau ir 30 gadi kopš tās dibināšanas. Un atcerēsimies, ka zemesardze tie ir brīvprātīgie Latvijas pilsoņi, kas gāja aizstāvēt savu valsti, kas iestājās zemesardzē pirms 30 gadiem, zinot, cik varbūt tas varētu arī būt bīstam tajā laikā. Un laiks ir paskrējis nemanot, un mēs plānojam tātad 21. augustā lielu zemesardzes parādi, kur piedalīsies visas četras brigādes. Mēs to plānojam Jelgavā. Būs arī vairāk kā 100 dažādu veidu kaujas tehnikas. Būs arī mūsu sabiedrotie parādi, notiks 12. Pēc tam būs arī mūsu zemesardzes orķestra koncerts, daži citi pasākumi. Bet pirms tam mēs mēnesi iepriekš, tātad 21. jūlijā jau, sākām aicinājumu visai Latvijas sabiedrībai, jebkuram nodot savu sveicienu zemesardzē. Tā var būt videofilma, tās var būt fotogrāfijas, tie var būt zīmējumi, kas nozīmē, ka jebkuras paaudzes cilvēks var piedalīties. Mēs ļoti gaidīsim to, mēs publicēsim to, mēs apbalvosim šos cilvēkus, jo arī viņi ir daļa no mūsu aizsardzības, no mūsu zemesardzes. Un balvā, protams, būs dažādas lietas, tai skaitā iespēja arī šiem cilvēkiem izbraukt izņēmumu kārtā ar dažādu veidu militāro tehniku. Tā kā ne jau pašas parādes ietvaros. Nu, parādes ietvaros varbūt nē, jo tad jāpiedalās, varbūt būs kādā mēģinājumā, bet nu, es ceru arī, ka jūs iesūtīsiet no rīta panorāmas savu apsveikumu zemesardzē. Jebkurā gadījumā ekskluzīva balva, un lai tiešām izdodas visi pasākumi, kas iecerēts zemesardzē, un lai daudz radošu sveicienu zemesardzē 30. gadienā. Paldies par sarunu šeit. Paldies par sarunu. Šajā rītā mēs samājāmies ar aizsardzības ministru Arti.